žēl, ka neredz no kāda augstumas brauc lejā. Jo nevar uzfilmēt to, bet es varu mēģināt parādīt. Tur tu jāuzmanās, ja man jau štrāfs no policijas. Tik maziņš celiņš šaurs. Man ļoti jāuzmanās. Vai kāds vetī nebrauc, kuram tad priekšroku zēs automātiski. Jā. Saprotiet. Nā jums huļi muļi. Jā, no par turāmais. Es ar pielicinu no filmēt. Tā, ko man tad iebrauc? Čaka pareizi brauc. Tur kāds šaus ceļš. Lejā braukt un iet, skriet ir vieglāk nekā augšā. Braukt un iet. Un tā. Tikai jaunieši, ko es satiku. Atzinu. Viņi bija. Tas arī bija. Jā, kā ar manīm, kas gāja un priecājās. Un tā. Vildes un 6 grādi rāda mašīnā. Es ceru, ka es pareizi aizbraucu, neaizbraukšu. Vēlreiz to tiltu negribu, to nākamreiz ar vilcienīt uzbraukšu aurā vagoniņu uzbraukšu augšā. Jo, ziniet, nav jēgas. Bet es pat to tiešām pareizi, nav varbūt arī. Cilvēki ietrēja pareizs. Vajadzēja likt gogli, bet negribu ar viņu visu laiku kļūdas, viss nepareizs, tas ir kaut kāds vāks. Un tā uzmanīgi tā griežamies. Lai tā ir notiek pareizi. Bet, redziet, es esmu, jā, nosvīdus pilnīgi nostaigājies. Nu, tais brauc lienu apgandrīz 1300, jā, kilometrs 300, vai tad vairāk. Lai es redzētu, kā ir. Un tie caurumiņi kabatiņas ir, kur jāapstājās, ja kāds brauc pretī, vai arī viens vienalga. Redziet, te vienam vieta. Tāpēc ir visās tādas kabatiņas, kur tu var iebraukt iekšā un apstāties. Ir paplašināts kabatiņas, ir nepaplašināts. Un cilvēki te dzīvo, te ļoti skaists skats no augšu. Smuki jau skaisti, bet iedomājies, tev jābraukt pusstundu lejā, pusstundu augšā no darba. Jo taisni sešta neiet, te visi iet šitādi maziņi uz riņķi. Un tāpēc tev visiem ir mazas mašīnītes, lai tu var izbraukt. Un te puisi spļauj zālīti, īrietis sapurītē. Tā nav, šeit skats ir pa
miljonu vērts, ja tev tāds īpašums ir. Tu izies balkonu, redzi visu pilsētu no augšas, tas jau... Jā, tiešām skaisti. Tā, mēģināšu YouTube variantā filmēt. Atām.